Latvijas Radio 2 piedāvā Ezīša sapņi. Ezītis un lūša naks. Miegs vai nomods? Tāds ir jautājums. Ežulis prāto un pamatīgi iekniebj sev ķepā. Japī! Viņam nesāp. Tā tad viss rit pēc plāna, un viņš jau ir līgani ieslīdējis miega pasaulē. Nākamais miega misijas uzdevums. Ežulis no sapņu somas uzmanīgi izņem oniksa akmens raga tauri un iepūš tajā precīzi 2,5 pūtienus. Uzreiz teikšu, ka 2,5 nav sakritība, bet gan iepriekš norunāta zīme. Redzēt, Puksītis jau krietnu laika strēķi ir labos draugos ar sapņu zemes pirātiem un viņu vadoni Alberto de la Coyu. Tāpēc iepriekšējās tikšanās noslēgumā galvaskausa salas pirāti Ežulim uzdāvināja šo raga tauri. Protams, ar norunu, ka Ežulis tajā pūtīs tikai un vienīgi tad, ja situācija būs kritiska. Un nu, tāda situācija tiešām ir pienākusi. Rīt Puksītim ir vēstures kontroldarbs. Un te nu mūsu omulīgā tērzēšana pārtrūkst, jo pēkšņs vēja viesulis sagriež milzīgu lapu virpuli, kurā pavīd gaidītās, mūžsenās un tik daudz ko pieredzējušās pirātu kuģa būras. Sēr Puksīt, redzu, ka nekas nav mainījies, un tu joprojām izskaties tikpat jauns un šprauns kā vecos laikos. Kliedz pirāts no mirdzošā klāja. Kapteinis velk kleitu un drīz būs klāt. Vai drīkst jautāt, kas par desām? Oi, man pašam viss ir sierā. Bet ir svarīga misija, kas jāizpilda, teic Pukšelis, un ar vienu dubulto salto jau atrodas uz kuģa klāja. Ahoj, jūras vilki! Un tieši uz šiem vārdiem uz klāja parādās arī pirātu pirāts Alberto. Saules apspīdēts, milzīgu platmali, zobanu gar sāniem un fraku tik kuplu, ka tiešām varētu sajaukt ar kleitu. Ha-ha-ha-ha, man vecosēn, kur tas laiks? Nu, kā dzīvojas? Smejot iesāk pirātu kapteinis un krīt Ežulim ap kaklu, sarāvies pie pāris adatu nejaušajiem dūrieniem ribās. Sveiciens jūsu kapteinība. Vienmēr prieks jūs redzēt. Man gan jāteic, ka neesmu ieradies uz tējas dzeršanu un cepumiem, bet gan ļoti nopietnā misijā. Dikte Rimts ir Puksītis un ķeras uzreiz pie lietas. Vai esi kaut ko dzirdējis par maģisko lūša nagu, kas paslēpts mēnesi salas klints pašā smailē? Stingri noprasa Ežulis un raugās tieši kapteiņa dzelten rozajās acīs, kurās uz mirkli iedzirkstas pārsteigums. Ha-ha-ha, jā, kurš gan par to nav dzirdējis? Es reiz pat to mēģināju nolaupīt, bet tev ir jāzina, ka leģendārais lūša naks tiek neticami brangi apsargāts. Teju pušķukstus bilst kapteinis. Nav variantu, kaptein, mums ir jāriskē. Ežulis paliek nesatricināms un jau pēc mirkļa kuģis ir ceļā. Savukārt Puksītis izstāsta kapteinim savu plānu līdz galam. Redzi, maģiskais pūķa naks ir maiju zinību glabātājs, un es baidos, ka bez tā man rītdienas vēstures kontroldarbā var sanākt pamatīgas ziepes. Oi, nu tad nav ko lieki žāvēt airi! Kapteinis liek saviem padotajiem uzņemt vēl lielāku ātrumu, un pēc pāris mirkļiem kuģis jau tuvojas mēnesi salas raga smailei.
pašā klinceraga smailē ir milzīgu akmeņu aplis. Deviņas kolonnas, kas kā tādi deviņi mācību gada mēneši stāv aplī, bet pašā vidū. Ak, tur jau tas ir maģiskais lūša naks, kas jau pa gabalu visiem liek notrīsēt. Pietuvojušies vēl mazliet tuvāk salai, pirāti un puksītis saprot, ka ak, dieniņ, viņi nav vieni, jo milzīgās akmens kolonnas cita pēc citas negaidīti pārvēršas par milzīgiem pūķiem. Tie uzšaujas gaisā kā bultas, katram nesot savas superspējas. Viens ir ātrs kā vējš, cits stiprs kā milzis, un viņi visi cīnās. Viņi tā cīnās, kā negudri, un pie svētā pupiņu sautējuma pūķi tiešām ir teju neuzveicami, un uz mirkli jau puksītim šķiet, ka viņš nekad, nekad mūžā netiks pie maģiskā lūša naga līdz ežulis izlēmj un lec. Virpuļodams gaisā pēc diviem trīskāršajiem ritentiņiem un trījiem dubultajiem salto piezemējas tieši blakus tik kārotajam kontroldarba desmitniekam. Tas ir maģiskajam lūša nagam. Visi pūķi, kā ar muguras zvīņām sajutuši notikušo, pēkšņi apcērtas un strauji pikē tieši virsū ežulim. 6, 5, 4, ak, manu mīļo stundiņ, sadursme šķiet neizbēgama. 3, 2, un puksītis saņēmis pēdējās dūšas kripatas rīkojas. Stop! Puksītis nokliedzas, izstiepis ķepu pret debesīm. Un vai ture? Visi deviņi pūķi sastingst, kā tāds kadrs filmā, kad tai piespiesta pauze. Es esmu Puksītis, pirātu Puksītis un šīs sapņa valdnieks. Un tieši tāpēc maģiskais lūša naks ir mans. Mazliet trīcēdams, viņš tomēr stingri paziņo un vēl piebilst pirātisko harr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 r
piekrītoši cits citam pamāja ar galvām un ļauj burvestībai atlidināt maģisko lūša nagu tieši līdz puksīša izstieptajai ķepai. Spēcīgākais sapņu pasaules zinību glabātais nu ir Ežuka. Un no rīta, mostoties no saldā miega, puksītis zina skaidri. Pat ja nomoda pasaulē viņam nekāda lūša naga nav, toties zināšanas gan ir ar viņu. Turklāt neviens un itin nekad un itin nekā tas viņam nevar atņemt. Jo nav jau tā, ka puksītis uz kontroldarbu nebūtu mācījies. Viņš ir gan. Un pievarēt kontroldarba jautājumus būs tīrais nieks. Pasakas beigas. Ar labu nakti, manu mazo draudziņu. Saldus tev sapnīšus. Tiksimies pirmdien. Thank you.